Fanu atribūtikas veikals atrodas tepat pie Ostravas arēnas, šeit fanu zonā manais muguras. Šodien vairākus latviešus redzējām, kā viņi iet, skatās, pēta, jautājām, ko nopirka un cik maksāja. Nu, man liekas galīgi neadekvāti īstenībā. Šāli šī tā nevar te dabūt. Tikai tā, tā kā lupat gandrīz. Vai bijāt iegājuši jau fanu veikaliņā? Nē, vēl neesam bijuši tur. Bez tieši ejumus tur ir. Tad jūs esat apskatāties un tad atnākat pie manis, labi? Labi, sarunāt. Visu valstu atbalstītāju atribūtikas cenas ir vienādas. Un lūk cenas. Piemēram, hokeja fanu krekls maksā 2500 kronus, jeb 100 eiro. Cepure 32 eiro. Šalle 28 eiro. Tēkrekls ar Latvijas ģerboni 790 kronus, jeb 32 eiro. Džemperis ar Latvijas ģerboni 1600 kronus, jeb 64 eiro. Cenas, protams, ir mazliet vairāk nekā, nezinu, pērkot pirms čempionāta vai kā savādāk. Vai kaut ko nopirkāt? Mēs tā, mums viss jau ir. Krāsas, jā, viši, laikam, nav riktīgās federācijas aizsūtījis mūsu krāsas, tāpēc viņi ir uztaisījuši kaut ko līdzīgu. Gribētos, lai būtu īstās krāsas. Paņēmām smuku ripiņu un okrušās tādas sīkumiņas. Nu, tās cenas ir tādas kādas, viņas ir bišķi tādas palielākas, vai ne? Es domāju, ka adekvāts. Nu, jā? Nu, ja mēs esam savā valstī, mēs arī gribam nopelnīt visu kārtību. Nu, tādā ziņā jā, bet, nu, ir jau labi. Oficiālo nozīmīšu nav, jā, teiksim, kad bija, teiksim, čempionāta tieši logo virsū. Bija tikai par karodziņiem. Mēs jau no, uz pirmo spēli arī bijām, pat uz to vairs neredzējām neko. Mēs ar operatoru paši gan suvenīrus vēl nepērkam, cerībā, ka čempionāta pēdējās dienās tie būs lētāki. Gluži kā Pērnu Tamperē, kad pēdējās čempionāta dienās cenas pat bija divreiz mazākas, uz to cer arī vairāk uzrunātie atbalstītāji. Dazs Vrempels, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Ostravas, Čehijā.